jo pirms 13 gadiem kā žurnālists pētīju to, kā jaunā laika jauniešu deputātu palīgu prāvās biedrnaudas pirms vēlēšanām rada aizdomas par partijas finansēšanas pārkāpumiem. Tolaik secināju, ka vairāki jaunieši, kas strādāja Saeimā un saņēma nelielas algas, partijai bija gatavi atvēlēt pat vairākos simtos latu mērāmas biedrnaudas. Savukārt partijas vadītāja Solvita Abultiņa tolaik teica, ka lielas biedrnaudas maksājušie jaunā laika jaunieši ir piemērs citiem. Toreiz spēkā bija citas partiju finansēšanas regulējuma normas. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas un valsts ieņēmumu dienas 2011. Gada rudenī secināja, tam, ka būtu pārkāpts partiju finansēšanas likums, nevar gūt pierādījumus, jo jaunā laika jauniešu dāsnījām biedrnaudām esot varējuši sakrāt 3 gadu laikā. Šobrīd de facto jau no vairākiem avotiem ir zināms, ka patiesībā tolaik jauniešiem ik pa brīdim jaunā laika birojā Meirovica bulvārī tikusi izdalīta skaidra nauda, ko tie uzreiz arī steigušies iemaksāt bankomātā un pārskatīt partijai kā biedra naudu. Komisija par maksājumu tolaik bijuši 2 lati, ar ko arī skaidrojums, kāpēc nereti jauniešu maksājumi beigušies ar skaitļiem 98 vai 48. Skaidra nauda tikusi dota arī jaunatnes organizācijas pasākumiem. No kurienes nauda nākusi, jauniešiem netika skaidrots. Kāda persona, kas savulaik ir veikusi šādu iemaksu jaunā laika kasē, de facto pauda. Godīgi sakot jau, ir tas pretīgi. Tas, ka jaunieši tā izmanto, ir gandrīz kā Dienvidu Āfrikas bandās, ka liek kādu novākt, lai visi būtu vienā laivā. Skandāls par finansējumu jauniem laikam bija arī vēl senāk, 2006. Gadā. Jaunam laikam nekad nav bijusi, nav un nebūs melnākās. Tolaik šādi nācās taisnoties toreizējiem jaunā laika preses sekretāram Didzim Šmitam pēc tā 9. Rēzeknes burtnīcīņu skandāla. Tagad Šmits ir opozīcijā esošā apvienotā saraksta deputāts un publiski apgalvo, ka vienotība aploksņu algas esot mantojusi no jaunā laika, kad darbinieki bieži turēti badā, un, lai saņemtu pat oficiālu algu, bijis vispirms pēdiņās jānoziedo. Apvienotais saraksts jau nākamajā rītā pēc TV3 raidījuma nekā personīga sižeta, kurā Normunds Orleāns vainoja vienotību aploksņu algu maksāšanā sev un vēl vismaz 10 partijas biroju darbiniekiem, pieprasīja partijas vadītāja finanšu ministra Arvila Lašrādina demisiju. Kā cilvēki var ieklausīties politiķos un maksāt nodokļus, ja redz, ka iespējams, jāliek gan uzsvars uz vārdu iespējams, lielākajā politiskajā organizācijā, kuru vada finanšu ministrs, iespējams, ir notikusi aploksņu algu maksāšana ar ļoti augstu varbūtību. Un par to ziņo ilgadīgs biroja vadītājs, nevis viendienas kāds cilvēks vai kāds savādāk. Un šādu informāciju atstāt bez ievērības no apvienotais saraksts to tā nevar. Orleāns šondēļ nebija Latvijā, bet attālināt interviju sniegt viņš nepiekrita. De facto rīcībā ir vairāk viņa rakstītie iesniegumi. Gan vienotības valdei un ētikas komisijai, gan vēlāk arī vairākam tiesību sargājušajām iestādēm. Tā skaitā arī KNAB un valsts ieņēmumu dienestam. Vienā no tiem Orleāns apgalvo, ka gadiem ilga prakse partijas vienotība un apvienības jaunā vienotība birojā bijusi aploksņu algu maksāšana birojā darbiniekiem, gan esošajiem, gan bijušajiem. Oficiālās algas esot palielinātas 2023. Gada sākumā. Orleāns apgalvo, ka pagājušajā pavasarī ticies ar Ašrādinu un apvienības vadītāju, bijušo premjeru un tagadēju ārlietu ministru Krišāni Kariņu. Un tikšanās laikā saņēmis solījumu, ka problēmas tiks atrisinātas, taču nekas neesot darīts. Nodokļi par darbiniekiem nav samaksāti, nav noskaidrots, no kurienes ņemti līdzekļu aploksņu algu izmaksai, savukārt Ašrādins turpina vadīt gan partiju, gan finanšu ministriju, rakstīja Orleāns. Mēs apsēdāmies ar Kariņu kungu un vēl bija klāt darbinieki, un tagad viņš uzrunāja šos jautājumus, vēlreiz mēs ļoti nopietni uztvērām, tad veicām pārbaudes par šīm tā lietām. Bet kā tu tas nezini, es nezinu, nav noteiktas kaut kādas procedūras, cik ātrā laikā tas jāpārbauda. Nu, tātad mēs ļoti nopietni. Tātad mums ir atsevišķa ētikas komisija, kurā nav ne valdes locekļi, ne viens cits. Mēs nodevām viņiem tātad to izvērtēt. Iztaujāt visus cilvēkus. Viņi ir iztaujājuši, viņi darījuši savu darbu. Tas ir viens. Otrs, mēs piesaistījām juristus, kas sāk vērtēt to. Mēs tieši tāpatās runājam ar savu auditoru. Tātad, kas ir tas. Tātad man grūti pateikt, ko mēs vēl varējām darīt. Tas bija pirmais, ko mēs tādu pārliecinājumus, ka tā nav. Un tātad otrs, mēs sūtījām informāciju KNABam, kas ir partijas darbība uzraugs. KNAB de facto apstiprināja, ka šobrīd veic resorisko pārbaudi par vienotības un Orleāna iesniegumiem. De facto zināms, ka sniegt paskaidrojums tur jau ir bijuši vairāki partijas biroja darbinieki, arī bijušais ģenerālsekretārs Artis Kamparis. Savukārt valsts ieņēmuma dienas iesniegumu izvērtēja, bet tagad sadarbojas ar tā galveno adresātu KNAB. Stāsta viņa ģenerāldirektore Baiba Šmite-Roķe, kura šajā amatā stājās pirms mēneša. Ņemot vērā, ka es tikai pirmdien iepazinos ar konkrēto iesniegumu, es tagad vērtēju, vai viss ir noticis atbilstoši iekšējai kārtībai, un šobrīd tā izskatās, un visas veiktās darbības ir arī atbilstoši vidi iekšējiem noteikumiem.
Viņa arī uzsver, ka nejūt nekādu politisko iejaukšanos lietā. Ne no finanšu ministra, ne no viņa biroja vai ministrijas ierēģiem nav bijis neviena jautājuma par Orlēna iesniegumu virzību ne pirms, ne pēc pagājušās svētdienas raidījumā. Par budžeta nodokļiem atbildīgo Saeimas komisiju vada vienotības pārstāvis Jānis Rēris, kurš arī sen pazīst Orlēnu. Viņam neesot skaidrs, kāpēc ilgadējas kolēģis pauž tādus apgalvojumus, kuri Rēri ieskatā, esot neloģiski. Kopš ir valsts finansējums, šādas lietas nav iespējams, un tās ir vienkārši absurdas. Tātad dēļ kaut kādas summas zaudēt valsts finansējumu, neviena politiskā partija nav ieinteresēta. Un tieši politiskā partija vēl varbūt tādēļ mēs arī tik nopietni uztērām šo signālu, un ētikas komisija ļoti nopietni vērtēja šo signālu. Te gan jāatgādina, ka 2016. Gada nogalē valsts finansējuma vienotība bija zaudējusi, un divus nākamos gadus to neseņēma. Savukārt 2019. Gadā tai pienācās vien 40 000 eiro. Tikai no 2020. Gada, kad spēkā stājās izmaiņas partiju finansēšanas likumā, vienotība atsāka no valsts saņemt ar 5 000 rakstāmas summas. Tomēr partijas bijušais ģenerālsekretārs Kamparis, kurš amatā sabija vairākus gadus līdz pat 2023. Gada sākumam, noliedz, ka grūtajos gados partijā bijusi skaidras naudas aprite, jeb tās augtā melnā kase. Mēs esam ļoti skrupulozi kopš tā brīža, kurā es šo amatu ieņēmu 2011. Gada beigas, proti vairāk kā 12 gadi, nekādi šādi maksājumi nav bijuši. Mēs zinot, ka mēs esam politiskā partija, esmu ļoti uzmanīgi raudījušies līdz, lai viss būtu likumīgi un ļoti precīzi. Vairāki vienotības pārstāvi uzsver, ka Orlēna minētie 10 darbinieki partijā un apvienībā nemaz nestrādājot. Birojas esot mazs un kompakts. Tomēr no jaunās vienotības gada pārskata redzams, ka 2021. Gadā tai bija 8 darbinieki, kas kopā saņēmuši 82 000 eiro bruto gadā, jeb vidēji 857 eiro mēnesī. Daži paralēli strādāja arī partijā. Jāpiebilst, ka arī partijas biroja darbinieki bija cītīgi maksātāji partijai. Gan pats Orlēns, gan juriste Laura Vēverbrante, gan IT pakalpojumu vadītājs Modris Kokiņs. Juriste Vēverbrante par savu 800 eiro lielo iemaksu skaidro, ka viņai bijuši arī citi ienākumi, kā juristei uz autorlīgumu pamata. Savukārt Kokiņs sastapcienotības birojā atsakās filmēties un paziņo, kā ar presi nerunā, tāpēc neizdodas no viņa iegūt arī skaidrojumu par senajām iemaksām jaunajam laikam, kuras izskatās aizdomīgi līdzīgi toreizējo jauniešu biedru naudām. Jautājums, kāpēc Orlēna teikties par skaidras naudas apriti būtu jāuzskata par apmelojumiem, ja ir liecības par vēsturisko pieredzi ar skaidras naudas apriti vienotības priekšlicī jaunajā laikā, Ašrādenam acīm redzami nepatīk. No, ar šādu pieejumu mēs varam teikt, ja visi ziedojumi ir bijuši aplokšņu augsts un tā tālāk. Nevaram tā mēs pieeja. Mums eksistē kaut kādā veidā, kā partijas ir uzbūvētas, kā šī demokrātija darbojas. Cilvēki, ja ziedo, saprotu, ko jūs darat tagad? Tagad vispār būs tā, ka neviens vairs negribēs būt vienā organizācijā, jo tad, ja tu esi noziedojis, tad viss skaidrs, ka tu esi jau apsūdzēta persona. Lūdzu, ir pārbaudes institūcijas, knaps ļoti rūpīgi iztaujā visus šos ziedotājus. Aicinu šos cilvēkus, iztaujā un tā tālāk un tā tālāk. Es jums nevaru neko atbildēt. Viņi pieņem lēmumus kā indivīdi ziedot. Ja? Tas ir tas, ko es varu pateikt.